tādu skaistu loku. Lai iet taisno tā kā uz skolu. Viņus iedaigo loku. Viņus iet tā kā uz stīves. Okay. Tas, ka es gribu veidot šo filmu, tas bija tāds klikšķis grāmatas vidū, ka man likās, ka es viņu jau redzu bildēs. Pēc tam, ka es izlasīju grāmatu, tad sarunā ar Nūru Ikstenu, tieši par grāmatu, par to, kāda varētu būt filma. Es tā kā saņēmu no viņas tādu apstiprinājumu gan pati priekš sevis, gan mums abām kopā, ka mēs gribam veidot šo filmu un ka Nora vēlas, lai es būtu režisori. Šeit jau smuki visi. Es pierādīšu, ka ir tukšo, pēc tam mums būs pa trepēm. Taču ko lai ar viņu dara? Jānoņem no procesa. Scenārists Arvis Kolmanis rakstīja nu, pusotru gadu, jā, tika pārrakstīts vairākas versijas, kad tika izlikta visa grāmata tā, teiksim, sižetis, tad tur sanāk kādas 6 stundas, un tad notika šī ķidāšana un saspiešana, un daudz epizodes kā ārā, kaut kas varbūt nāca klāt, kaut kādas nianses ir ienākušas arī no manis un no scenārista, kas varbūt papildina grāmatas sižetis. Nu, smuki. Ļoti smuki. Es esmu ļoti priecīga par sadarbību ar operatoru Landes. Viņš ir no Lietuvas. Pirms viņa izvēlēties, es skatījos filmas un klipus, ko viņš ir iepriekš filmējis. Viņš ir ļoti pieredzējis. Un viņu arī uzrunāja gan grāmatu, kas ir tulkot lietuviski, kad arī scenārijas. Tā mēs bijām aizbraukuši ar producentu uz Viļņu, satikāmies ar viņu un arī ar filmas mākslinieku Aļģi, kurš arī ir no Lietuvas. Mums top tāds Latvijas-Lietuvas sadarbības projekts, jā, un es esmu ļoti apmierināta ar operatoru, mēs vispār saprotamies no acu skatienu. Un uz laukumu mums ir 4 valodas – latviešu, lietuviešu, angļu un krievu un kino valoda, kas stāv pāri visam.